Mums studijā sarunas biedrs Ingus Augstkalns, vienīgais latvietis, kurš ir spējīgs lidot. Wingsuit base jumpers, kas tas tāds īsti ir? Tas ir lēkšana, tātad base ir pirmkārt lēkšana no fiksētiem objektiem. Tas ir mājas, klintis, antenas un ar wingsuit tieši kombinācijā tas ir tātad ar šo, kā tautā mēs sauc to lidvāveru stērpu. Tu uzvelc kopā ar izpletni, lec no klints un tad attiecīgi lido vai no gar klintīm vai tālāk prom no viņām, atveries un nolaidies. Un Latvijā jā, mēs esam divi, Igors un es, kas ar to nodarbojamies. Igors, Santonis Ingus Augstkalns, tev uzvārds ir tāds ļoti piemērots, vai daļ tā nedaudz ir izvēlēt šī nodarbošanās un no kurienes tev varbūt nāk? No tā gluži nē, tas tā ļoti, ļoti labi būtu, protams, bet jā, interesanti šī sakartība, Igors tieši, kas ir pirmais Latvijā beisa leciena aizsācējs, viņš arī teica, nu klau, tev uzvārds vienkārši perfekts šai nodarbei, un tad nosmējāmies, bet tas jau bija pēc pirmajiem lecieniem. Faktiski viss sākās, protams, ar izpatnlēkšanu, klasiski, man bieži cilvēki jautā arī, kā tad var nonākt līdz šim te brīnišķīgajam sporta veidam, tad, es parasti saku, tie ir 5 gadi un aptuveni 550, minimums 550 lecieni, cita tipa lecieni, kas jāizdara, lai tu nonāktu līdz tai lekšanai no klints. Nu, mēs tad apskatīsimies, kā ir tas, varbūt, tas beigu posms, tad, kad jau tu esi jau iemācījies, ja tā var atļauties lidot un lekt, šis ir viens no tēmiem mēģinājumiem jau no lidmašīnas fantastiskas mūzikas, fantastiskas skati, bet man jautājums ir cits, kas tu esi? Tu esi adrenalīna mednieks vai cilvēks, kurš vienkārši flirtē ar nāvi? Nu, man jau no bērnības vienmēr ir tā kā piedzīvojumi ļoti aizrāvuši. Ja. Pirmā filma, ko es redzēju uz lielā ekrāna, bija Zvaigžņu kari. Un tur jau ir tāda piedzīvojuma un lidošanas pasaule liela. Bet es domāju, ka lidošana pati pēc savas būtības, viņa jau iemieso to cilvēku mūžīgo tiekšanos pēc izaicinājumiem un arī šo tiekšanos pēc absolūtas brīvības. Nu, es domāju, tas arī tas, kas visvairāk tajā aizrauj. Protams, ir arī tas, ka tas ir viens no... Nu, šobrīd tas ir bīstamākais sporta veids pasaulē. Tas, protams, nav tas, kas mūs iepriecina un kas aizrauj, bet tas padara šo kopienu ļoti šauru un ļoti rīpašu tajā pašā brīdī. Klausies, bet galu galā ir labāk nekā tajos Zvaigžņu karos, vai ne? Kā filmā. Jā, ne, nu... Nu, arī tur ir forši, bet protams, piedzīvoju to visu. Īstenībā, nu, ir tā, ka brīžiem es atceros vēl tikko atgriežoties no Itālijas, lidoju gar klintīm, un es zinu, cik ilgi es uz to esmu gājis, nu, es lidoju, un es vienkārši no auroju, no prieka, ja, ka tas ar mani notiek, un kad es to visu redzu, jo tāda telpas izjūta, kāda rodās tajā brīdī, kad tu lido, kad tu ieraugi šo visu mūsu skaisto zemi, ja, no pilnīgi cita rakursa, nu, tas ir brīnišķīgi, protams. Daudz saka, varbūt šāda lieta, kas varbūt to ir mēģinājuši, varbūt tie, kas sapņo, nu šis lidojums varbūt ir labāks par seksu. Ui, tādos salīdzinājumos grūti iet, bet nu, kā jau minēja, lidošanā ir kaut kas neaprakstāms, man liekas, tas ir redzams, gan, man liekas, cilvēks iemācās rāpot, staigāt, skriet, ja, un tad, nu, skaidrs, mēs redzam putnus, un tas ir gan mitoloģijā, gan reliģijās, gan pasakās, gan filmās, visi supervaroņi, augstākās spējas ir lidošana, līdz ar to mēs automātiski pēc tā tiecamies, ja, un tiecamies un pēc iespējas brīvāk to un foršāk darīt. Daudziem, un arī man liekas, tas ir kaut kas tāds tāls un nesasniedzams. Varbūt pastāst, ko tu dari ikdienā, lai nopelnītu savu šādu izklaidu? Nu, ikdienā es vadu digitālo aģentūru Cube un arī strādāju aerodījumā. Ja man ir bijis tā unikālā iespēja būt dibinātājiem šajos divos lieliskajos uzņēmumos. Un vienā es vienkārši vadu uzņēmumu, otrā es strādāju vairāk pie tādiem nākotnes konceptiem un to, kā nu, tā aerodījuma ideja viens, protams, ko cilvēki redz, ir tikai, teiksim, tā Sigulda Latvijā vai arī ārzemēs, kur mēs viestojamies kaut kādos šovos vai mūziklos uzstājamies mūsu puikas.
Bet aerodījuma tā būtība ir piepildīt cilvēku sapni par lidošanu gan lidotājiem, gan skatītājiem. Ja? Un mēs tieši šobrīd strādājam pie jauniem unikāliem konceptiem, kā šo lidošanas sajūtu aiznest maksimāli lielai auditorijai, kas varbūt paši nekad negrib arī pamēģināt lidot, bet jau stāvēt blakus un redzēt cilvēku lidojot. Tev pašam arī vajadzēja pirmo soli spērt, un pirmais, laikam, bija, ja tā tautā var tā teikt, vecais labais kukuru uzdās. Kurš ir, kāda ir un kas šeit notiek? Tas bija? Tas ir 2000. Gads, man 20 gadi, un kopā ar draugiem un darbu kolēģiem. Viens no maniem draugiem zināja man tagadējo arī kolēģi Reina Rūtentāla, kas Latvijā ir tieši freefly kustības aizsācējs. Un tad mēs uzzinājām par to iespēju, ka var doties uz Siguldas pilvi un lekt ar saucamiem desanti izspaķiem, D5 izspaķiem. Un tad jā, no 600 metra augstuma, tad ir kaut kādi pāris stundas sagatavošana, un tad no 600 metra augstuma tev met ārā. Ja, un ir faktiski uzreiz izpletnes tiek atvērts. Tev šeit ir izcils tulpāns, acis lielas, deg, gribu lekt, vai ne mazākās bailes? Protams, ir bailes. Protams. Tas nav normāli, cilvēkam viņas nav. Un arī šajā sportā, ja tev nav bailes, tu vienkārši zaudē savu pašsadrubāšanās instinktu. Ja. Bet bailes, manuprāt, viņš tā kā muskulis, viņš ir trenējams. Un, skaidrs soli pa solim, tu ej un sasniedz arvien lielākas lietas. Nu jā, te arī, jā, te tieši izlec nepareizi uz muguras, bet nu sajūta fantastiski, protams. Kāda ir tā piramīda? Kaut kur ar kaut ko sākās un ar kaut ko beidzās? Nu, pirmais tātad mēs redzējām, sāka lekt ar izpletni, pēc tam nākamais jau ir klints vai cik tālu ir tie, nu, tad kam seko, jāiziet cauri? Tad seko faktiski lekšana. Šis ir tieši tāds vairāk atrakcijas lēciens bija, ja, tas 2000. Gadā. Līdzīgi kā šobrīd populāri tandēm lēcieni, bet viņi ir tādi atrakcijas lēcieni, kurā tu ļoti daudz ko, nu, nemaz neiemācies. Tu tur aizmigtu, ja? Ja tev būtu tandēmā, jā, bet tu aizmigtu. Nu, tandēms, es domāju, man arī, kad prāsa draugi, nu, viņi grib pamēģināt izlekt, un tad es viņiem prāsu, cik sportiski viņiem tā ambīcija. Jo, ja tandēms ir forša, man liekas, tiem, kam nav tāds sportisks piegājiens, ja, kas grib izklaidi, ja, jo tā nav daudz jāzina. Protams, tev tāpat ir psiholoģisks jāpārvar. Bet nu, tāda pārvarēšana sevs un iemācīšanās ir tieši, ka tu ej brīvāk ritiena kursu, un tad tu tev iemāc izdzīvot, septiņos tādos eksāmenos tev iemāc izdzīvot gaisā, un tad tu sāc vispār savu izmedlēcēju dzīvi. Nopērts ekipējumu iemācies locīties, un tad lec faktiski 250 lecieni, un katrā lecienā tu nu, tā kā audz un visu laiku lietas klāt. Tur ir ļoti daudz dažādas disciplīnas, ko gaisā, ko mācīties un ko darīt. Ja? Un tad tu nonāc, jā, līdz vingsuitiem un tad lēnām. Mēs varbūt iemetīsim tādu akmetiņu tavā lauciņā. Nu, cik tas ir vispār ir legāli un cik tas ir nu, tā, ka jūs varat izvēlēties. Mēs esam Tallinas televīzijas turnī. Turpat parastam apmeklētājiem ir grūti iekļūt. Jūs no turienes lecat. Jā, nu tur Tallinu mums ir īpašas attiecības, ka viņi maliči noķēra to ideju par to, kā viņi var popularizēt savu to pašu torni, jā, jo viņš ir ar restorānu augšā, kā tāds foršs infrastruktūras objekts. Un tad reizi gadā, trīs dienas no visas pasaules sabrauc labi lecēji, jā, tā skaitā ļoti, ļoti slaveni. Un tad trīs dienas mēs varam lekt un izpausties, protams, nu, tur ievērojot drošības normas. Jā. Cik ir minimālais augstums ēkai jeb kādam? 70 metri var, protams, arī tur ir dažāda tehnika, kā var arī no kādiem 55 metriem lekt, bet pieņemsim tā. Es priekš sevis esmu uzlicis tādu robežu 84 metri, no kā es lēcu metot tā kā pilot shoot no kabatas, kas jau ietver tādu brīvo kritienu. Cik viegli ir paļauties uz šiem dažiem striķīšiem, kas pēc tam tev atver šo izpletu? Nu, tā taču ir tāda šaura robeža, daži striķīši un izpletu. Jā, nu, bet šī paļaušanās viņa tieši aug ar laiku. Tieši tāpēc ir vajadzīga, izpletnlēkšanā ir vajadzīgs tas garais ceļš, tie vairāki gadi, lai tu vispār sāktu paļauties. Jo izpletnlēkšanas sistēmās tur ir rezerves izpletnes, tur ir elektronika.
Tur ir tātad vairāk veidi, kā tu vēl vari sev var palīdzēt. Savukārt, beisā tur nav nevienas elektroniskas iekārtas, kas tev ziņo par augstumu, vai kas tev pīkst ausī ziņojot augstumu, vai atvērs. Skarbs jautājums, cik tu daudz draugus esi zaudējis šajā nodarbē? Ir ap kaut kādiem 5 cilvēkiem, ja, kas ir tieši draugi vai paziņas, bet es negribētu daudz aizkavēties pie šī jautājuma, jo tas nav tas... tas ir bīstamākais sporta veids, ja, pasaulē, bet tas iemesls, kāpēc mēs darām, ir, protams, cits. Tu minēji 7 lietas, manuprāt, 7 bija, ko iemācās šīs iemācies izdzīvot. Kā vienu var nosaukt, ko nozīmē iemācīties izdzīvot, lēcot arī izpār? Gaisā, ja? Jā. Tie 8 eksāmeni, kas ir 7-8, kas ir jānoliek no lidmašīnas, tas ir pats sākums. Ja? Tas ir, ja mēs runājam par tādu 5 gadu nogriezni, lai nokļūtu no tāda cilvēka, jūs šeit sēžat, ja? 5 gadu intensīvu treniņu, un tad jūs varētu pirmo reizi mēģināt lekt ar vingsuitu no klīnas, piemēram. Ja? Nu, mēs tad varbūt dosimies uz to klīnas, tu varēsi turpināt, lai cilvēki saprot, par ko mēs runājam. Norvēģijā ir arī leciens, kur jūs lecat, un tas ceļš uz to klīnti, jūs taču tur neaizved ne ar mašīnu, ne ar helikopteru. Jā, mums dažreiz ir kaut kāds ceļa posms, kur mūs uzved, bet mēs ejam ar kājām, jā, tālāk. Ir no stundas līdz 4-5 stundu kāpieniem. Ja. Paturpināt iepriekšējo tēmu vēl par to eksāmenu, kur jāaiziet. Tad mēs, kā parastie, lai līdz šim vispār nonāk, tur jāaiziet garšu ceļšu. Jā, pirmā lieta, kas ir jāiemācās, ir stabila poza, lidojot uz vēdera gaisā. Tāda, kura, jo cilvēks ir bez priekšzināšanām izlēst no lidmašīnu. Viņš faktiski tieši tur drīzāk pretēji, tur jāiemācās atbrīvoties. Jo klasiski cilvēks izlaisot no bezpriekšzināšanām, viņu griestu, mētātu, tur būtu pilnīgs haoss, un viņš pat nespētu normāli atvērt to izpletni. Un tā pirmā lieta, ko iemācās, ir tā pamata poza un stabili tad gulēt uz vēdera, aizsniegt to pailetšūtu. Viņš jau mūs jau grib paņemt. Tu jau esi mani paņēmis. Pasauli paņēma Felix Baumgartners. Tie, kas varbūt nezināja, kas ir tāds. Wingsuit, pēžjumps, un tad viens austriets 39 km augstumā. Mēs izrēķinājām Rīga ogri, tas ir tas attālums, apmēram, kādu viņš nolidoja no debesīm. Un viņš lēs no stratosfēras. Tas bija Pierre gājiens, kā tos to skaties, kas tas tāds bija? Jeb tā ir tā virsona, par ko jūs visi sapņojat? Tas bija noteikti lielisks notikums, jā, priekš visiem, gan priekš lecējiem, gan priekš vienkārši cilvēka, lai redzētu, kādas tad ir tās cilvēka robežas un atkal viņas pabīdīt. Bet es viņu vairāk redzu kā tādu ļoti foršu reklāmas projektu, jo mans tāds, ja šajā plāksnē augstākais leciens, mans varonis ir Kitingers, kurš to izdarīja jau 1960. Gadā, izleca no 31 km augstuma. Ja? Bet, protams, lieliski, ka Felix to izdarīja. Ja jūs prasītu, es domāju, jebkurš no base jumperiem, kas ikdienā lec no klīntīm un kas riskē pat vēl vairāk, viņi būtu gatavi jebkurš tur lidot augšā un lekt. Tāpēc, kā izlēkšanā jau galvenais ir tieši, jo lielāks augstums, jo lielāka drošība. Kas ir tavs, ja tā varētu teikt, Everest? Tas Stanley kaus. Galvenais kaus ir tā kā uzvarēt un šajā foršajā piedzīvojumā un būt dzīvam. Un dabūt maksimāli daudz emocijas, izdzīvot visus tos foršos cilvēkus, ko es satieku, un tos kalnus vietās, kurās es nonāku. Bet tā pie mērķiem nākotnes, šogad sāku lidot proximity, kas ir tieši lidošana gar klīntīm, tad tur ir pāris vietas pasaulē, uz kurām es gribu aizlidot, un kuras, tā sauc pa līnijām, kuras līnijas cauri kalniem izlidot. Lūk, tavs pēdējais šis proximity lidojums, tā var teikt, lēciens Itālijā, ir pareizi. Un man jautājums, ko, ja tu esi jau trenējies, ko tu jau mums izstāstīji jau pamat lietas, tu stāvi uz klīns malas, kas iet cauri galvai, prātam, sirdī, ka tev tas viens solis un nav atkāpšanās ceļa, kas notiek? Tur nav taurenīšu vairāk vēdrā, tur kaut kas cits ir.
Nu, tur ir strādāšana ar elpošanu, un tev ir jābūt plānam jau galvā. Ja? Tāpēc, ka tur notiek viss tik ātri, ka tu nevari izdomāt, kā tu rīkosies. Ja? Tev jābūt scenārijiem. Šo sajūtu, ko mēs redzam video kadros, tu vari vārdos vispār aprakstīt? Man tā liekas, tu nevarētu uzrakstīt grāmatu, uzņemt filmu, un tu šā vai tā nebūs pateicis visu, ko tas nozīmē. Jo gadsimtiem tieši cilvēki ir vēlējušies lidot. Jā, es par to domāju, un tad es mašīnā klausījos vienu dziesmu, tur bija precīzi vārdi, kad es vārdos nevaru jums pateikt, kur es esmu bijis un ko es esmu piedzīvojis. Tā sajūta, tas, kā tu jūti to telpu, kā tu izjūti zemi, kā tu izjūti sevi, nu, tas ir, jā, to nevar aprakstīt. Es nemāku. Veiksmīgs lidojums, priekpilnas. Seja Ingus Augstkalns mums šeit sporta studijā. Jums, cienījumie skatītāji, maz atālpas brīdis. Mēs pēc reklāmas būsim apakaļ Twitter jautājumu. Sporta studijā cilvēks, kurš pieskarās debesīm. Ingus Augstkalns, mēs turpinām ar jūs iesūtītajiem dienas laikā jautājumiem, jo par cik mēs esam ierakstā, jo futbols un lielais futbols mums ir LTV 7, tad mums ir ierakstīts raidījums. Vēl pirms Vreins lasīs Twitter jautājumus tev un uzdos, cik ātri, cik augstu tu lido un cik varbūt ilgi? Tas, kas varbūt daudz interesē. Nu, šis konkrēti wingsuits, kas man ir šogad, viņš ir šī brīža ātrākais modelis pasaulē. Viņš Tony Suit Jedi wingsuits, eksperta klases, tātad, jo tur arī wingsuitos tu sākumā aplido mazākus, un šis ir lielākais un ātrākais. Ar viņu sacensībās es dabūju vidējo ātrumu no lidmašīnas sacensībās 244 km/h, bet tāds darba ātrums, ar ko Clint Eastwood lido, ja, tāpēc ka tur baigi negribas piest, tur tu tādā salīdzinoši, nu, tādā vidējā zonā viņa darbības lido, ja, nu, tur tas horizontālais ātrums ir 160 līdz 200. Ja, un tad nu, vertikāli tas, cik tūlējās, ir kaut kādā 60 km/h, bet nu, tu viņu var ļoti strauji mainīt, tu tāpat var pikēt galvu uz leju arī. No ja. Punkta līdz punktam, ja mēs pēc tās augstuma varbūt skalas mēram, bet nu, distance, cik tu nolido vienā tādā lecienā? Nu, to arī ļoti skatās pēc tā klints reliefe, ja, jo dažreiz gribas piespiesties tuvāk klāt, un tu spārnus padod atpakaļ. Ja, un tu tā kā samazini sev to saucamo glide ratio, jeb planēšanas leņķi. Bet pēc būtības tas planēšanas leņķis ir sasniedzams šeit 4:1. Tātad viena augstuma vienība pret četrām horizonta līnijām. Tu jūs iegūstiet to leņķi, kādā var planēt. Ja? Bet nu, viņš ir visu laiku maināms, jo īstenībā tu pats jau arī esi tas spārns. Kas sacensībās nozaga uzvarētāju? Kurš vēderi noskrāpēja pret klints malu? Vai? Kādā veidā nozaga uzvarētāju? Vai kurš ātrāk? Jā, starp citu, jā, World Wingsuit League. Rītā sākās tieši sacensības un būs tieši raida, kur pasaules 26 labākie wingsuit lidotāji lidos Avatar kalnos, lidojušies kalnos. Fantastiska tāda vieta. Un tur ir tieši distance, kas ir jāveic uz ātrumu. Bet viņa nav vienkārši tikai uz ātrumu, nu, kad tu zaudē augstumu un tu to augstumu enerģiju pārvērt horizontālajā ātrumā, bet tad tu var arī atvērties, nezinu, tur 80 vai 50 metros, bet tur ir likums 30 sekundes zem atvērta izpleķņa. Tas nozīmē, ka tev ir ļoti gudri jāspēj dabūt tas planēšanas leņķis un nezaudējot tik daudz augstumu dabūt to horizontālo ātrumu. Labi, skatītāji jau droši vien dusmīgi uz mums, ka mēs esam aizrunājušies Twitter jautājumu. Aigars, kur es varu pamēģināt? Sākumā nevaru. Jā, nu tad, kā jūs minējāt, tie 5,5 gadi. Jāsāk būtu ar kontakt ar tevi. Jā, var uzrakstīt man, bet pēc būtības var to pašu tandēmu lēcienu. Aizbraukt Latvijā ļoti labi tandēmu masteri. Latvijā gan, diemžēl, ir vienīgi Daugavpilī dropzona, bet brauc uz Lietuvu, uz Igauniju. Mūsu tandēmu masteri paši latvieši aizvadīs, iepazīstinās. Cik maksā tērps? 2000 eiro. Ilvārs prasa, vai kāds ir paslīdējis uz klints malas? Ir. Kas notiek?
Atkarīgs no klints ir gan, gan ar protams, ar bēdīgiem iznākumiem, gan ar veiksmīgiem. Ja? Nu, ja tas ir vingsuits, tad tas ir ļoti, ļoti bīstami, tāpēc, ka tev ir ļoti svarīgi izlikt pareizā leņķī, uzgulties uz plūsmas un aizlidot prom. Aija jautā, vai ir sanācis būt ātrākam par putni? Noteikti. 270 km. Andris prasa, vai es ar saviem 100 kg ar kādreiz varētu likt? Noteikti, jā. Tur nav svaru ierobežojumu. Nav. Agnes jautā, ko par šo visu tavu nodarbi nu, domā tavas ģimene? Viņi ir ļoti saprotoši, viņi pieraduši. Nu, laika gaitā ar visiem sporta veidiem, ko es nodarbojos, viņi ir bijuši tādi, un gan draudzeni, gan ģimene ļoti saprotoši par to ir. Ilze prasa, vai esi apdrošinājis dzīvību? Jā, tā ir, nu, tā nav obligāta. Beisā vispār nav nekas obligāts, jo viņš nav ietverts likumā vai viņš nepakļaujās pat izpratnēkšanas federācijas. Apdrošināt arī atļauj, mēs ja? Apdrošināmies, jā, ir maz tās apdrošināšanas, bet mēs apdrošināmies, tāpēc, ka, ja gadās kaut kas, tev vajag izsaukt helikopteru, lai noceltu no klīnas, un tās ir milzīgas izmaksas. Un, ja tu viņas nesamaksā vai apdrošināšanai nesedz, tu zem sitienu paliec pārējos lecējus, jo tad varbūt vietējā pašvaldība tur vispār sākas policijas tādu liks tur dežūrēt visiem neļaus. Nu, manī noslēdzošais sarunas jautājums. Ko tev šī nodarbošanās ir iemācījis vairāk par mums kā cilvēkiem, par vispār pasauli vai kā? Ir tāda viena atklāsme, ko tev devis šis sporta veids? Jā, tas par tiem horizontiem, ka tev visu laiku pavarās arvien jauni horizonti un par tavu spēju neierobežotību. Jo, kā jūs redzējāt, 2000. Gadā tāds pats izbijies puika skatījos pa durvīm ārā, kā iepriekšējā grupa izlec. Bet jaunībā bija trakāks, ja? Kā tagad nosvērtāks? Nu, tas nāk ar laiku, ar visu to, ko tu redzi. Vispār šis sports, base, wingsuit, nu, viņš nav priekš jauniem karstiem prātiem. Mm-hmm. Jā. Ingris Augskalns, lieliska saruna un, manuprāt, viens no trakākajiem un vienīgais aktīvais, jo Igors, cik es saprotu, viņš jau tā maliņa. Mēs vēl nesen ar Igoru lecām no Arsavas krāna 150 metri. Ir arī kādi īpaši vingrinājumi, vēl viens skatītājs bija, ko es aizmirs, lai tu uzturētu savu formā. Ir arī, vai jūs ejat un lecat, un ir savu tehniku? Jā, viens ir tad baiļu treniņš, kas ir pastāvīgi, nu, vismaz reiz divās nedēļās lecu. Naktī, pilnmēnesī, tur, nu, tādos apstākļos, kas man liek visu laiku pārkāpt savas baļu robežas. Un tad būt fiziskie... bail naktī ieraudzīt lidojošie. Jā, un tad fiziskie treniņi no rīta, tur ir tādi īpaši vingrinājumi presītei, bet, nu, protams, peldēšana, akrobātika, basketbols, tā izturībai. Manuprāt, tev novēlēt tiecies pēc sapņiem, manuprāt, būtu lieki, aizsniedzies līdz debesīm, tu esi. Visi tev to labāko un paldies par sarunu, un, ja varbūt arī vēl kāds trakais varētu paņemt no tevīm piemēru un dzīvot tādā pašā līmenī dzīvē, būtu ļoti, manuprāt, labi. Būs, mēs turpinām ar tautas sportu.